Šobrīd spēkā esošais regulējums paredz kriminālu atbildību par narkotiku lietošanu, kas attur un biedē cilvēkus atklāti vērsties pēc palīdzības. Tādēļ netiek saulēcīgi ziņots mediķiem par ārstēšanās nepieciešamību. Aizvadītajā mēnesī politiskās partijas aicināja sodīt narkotisko vielu dīlerus un izplatītājus, nevis jauniešus, kuriem nepieciešama palīdzība. Nelegālo narkotiku lietošanas dekriminalizācija dotu papildu iespējas prevencijas pasākumiem pret narkotiku lietošanu. Pēc vairākām diskusijām veselības ministrija akceptējusi priekšlikumu, kas paredz, ka jaunieši par narkotiku lietošanu vairs netiktu krimināli sodīti. Šo ideju atbalsta arī Jēkabpils novada sociālā dienesta darbinieki. Jāsāk tieši no jaunieša, ar viņu jāstrādā, jāmotivē, un protams, kad ar sodāmību tur nekas nesanāks, jāsāk domāt jau par kaut kādu rehabilitāciju, lai nenonāk uz tās adatas. Sodīt var jebkuru, un ko tas sods dos? Statistikas dati liecina, ka ar katru gadu arvien jaunāki cilvēki lieto nelegālās narkotiskās vielas un mirst no narkotiku pārdozēšanas. Latvijā narkotikas ir pamēģinājuši 27% jauniešu vecumā no 15 līdz 16 gadiem. Jēkabpils novada sociālā dienesta atkarību profilakses kabinetā ir iespējams samainīt šļirces, saņemt medicīniskās mārles, smēres un prezervatīvus. Tāpat kabinetā var veikt dažādus testus, piemēram HIV vai C hepatīta. Gadā tiek izdalītas aptuveni 15 tūkstoši šļirces, bet skaits ar katru gadu samazinās, jo liela daļa klientu zaudē dzīvību, nonāk cietumā vai aizbrauc uz ārzemēm. Patreiz kabinetā mums ir klienti, intravenozie narkotiku lietotāji ir kaut kur 12, bet viņi strādā vēl ar sekundāriem. Sekundārie pacienti ir klientu paziņas un draugi, kuri paši nenāk uz centru, bet saņem tā palīdzību caur centra klientiem. Tāpat centra darbinieki dodas uz skolām un konsultē jauniešus. Šobrīd jaunieši lieto dažādas apreibinošās vielas, bet lielāko popularitāti ieguvis alkohols un elektroniskās cigaretes. Iespējams, ka kādu jaunieti attur sods, kas tiek piemērots par nelegālo narkotiku lietošanu. Piedarības vecāku alianse pārstāvji uzsver, ka sots vienmēr ir bijis līdzeklis, lai kādu atturētu no pārkāpuma izdarīšanas. Aizliegtu vielu lietošanas dekriminalizācija vairos narkotiku lietošanu jauniešu vidu un vecāku bezspēcību. Savukārt, veicot aptevu Jēkabpils laiks Facebook kontā, lai noskaidrotu Jēkabpils sabiedrības viedokli, var secināt, ka 43% no respondentiem uzskata, ka vajadzētu dekriminalizēt narkotiku lietošanu jauniešu vidū. Vairāk nekā pusē, jeb 52% uzskata, ka nevajag, bet 5% nav viedokļa.